kur šito panėmė? Kur? Nu tai jo garažas. Jiem paskatės. Куртка, джинсы, обувь и твое ружье. Коту саки. Ру на латвиске. Неправильный ответ. Коту тейкси саму мейтай. Коту тейкси тео. Grūti pateikt, ko viņš gribēja ar šo video pateikt. Pirmais vēstījums droši vien, ka viņš ir kā terminators. Otrais, es laikam nekomentēšu. Manuprāt, šīs valodas lietas. Bet, zinot, Nikita Smirnova, viņš pārsrā vienmēr. Es domāju, viņš ir šoumens. Pirmkārt, viņš ir šoumens, jo pret valodu viņš vienmēr ir. Viņš ir, kā viņš pats saka, viņš šeit ir iegūst izglītību un arī ļoti labi runā, viņš arī starp citu latvisku. Nu, Nikita, kā jau minēja, viņš ir šoumens. Viņa slavenākā cīņa, protams, ir ar Kristapu Zuti, kuram viņš meta izaicinājumu divus mēnešus. Nikita Smirnovs kaitināja Kristapu Zuti internetu vidē, līdz Kristaps Zuts piekrit iziet boksa cīņā ar ekrānos redzamo Smirnovu. Mēs visi atceramies, kāds bija rezultāts. Kristaps Zuts parādījās ar lielu vērienīgu šovu, ar lielu cīņu, skaļu cīņu, kurā viņš cīnīja uzvar. Un, teiksim tā, principā Nikita Smirnovs ir vainīgs, ka Kristaps Zuts ir profesionālajā boksā, jo pēc Zuša uzvaras pār Smirnovu, Zuts tika kļuva pa ļoti pieprasītu bokseri. Cilvēkiem iepatikās šis harizmātiskais no sabils nākušais sportists. Pēdējā laikā Kristaps Zuts savus talantus ir daudzās sfērās izmēģinājis, tā skaitā arī mūzikā. Un, pavisam nesen ir nākuši klajā, ir daži ar viņu singli. Un ir arī Latvijas boksa sabiedrības aizklusēs runā, ka kaut kad drīzumā varētu notikt arī Smirnova un Zuša revanša cīņa. Tur atkal briest kaut kāds iekšējais konflikts. Vēl nesen Smirnovs bija iesaistīts konfliktā ar Latvijas vienu no vadošajiem smagā svara MMA cīkstoņiem Hasan Mežijev. Bet tas konflikts ir atrisinājies. Par to konfliktu visa plašā sabiedrība uzzināja, pateicoties kaut kādiem stapaniem video materiāliem. Tas konflikts bija tā epizode, viena no epizodēm bija publiski arī parādīta, bet cik es esmu runājis gan ar Nikitu, gan ar Hasanu, šis jautājums ir, kā saka, nokārtots, un puiši viens uz otru nekādas naidu netur un turpina darboties. Un šajā cīņā absolūts favorīts ir Nikita Smirnovs. Smirnovam aiz muguras oficiālās profesionālās cīņas ir 4, visās izcīnījis uzvaru. Šeit neskaitu viņu zaudējumu pār Kristapu Zuti, jo tā cīņa beigās netika ielikta boksrekā. Tātad viņa savā veidā netika padarīta par reālu maču, boksa maču. Tas bija tā kā vairākā sparinga. Netika legalizēt, tā varētu būt. Baigi mierīgi sākusies cīņa. Nikita Smirnovs
bijis arī uz sparingiem pie Hragoviča. 2016. Gada Rio Olimpisko spēļu bronzas medaļnieku smagajā svarā. Šis puisis sparingo arī ar Nikolu Grišuņinu un pāriem Latvijas vadošiem bokseriem, kur ir LNK boksim paspārnē. Nu šobrīd izskatās, ka Nikita Smirnovs vai nu viņš spēja savu pretinieku, vai nu vienkārši parāda, ka viņš ir stipri pārāks par pretinieku, neizdara spēcīgs sitiens. Laicīgi aizmuk no sitieniem. Ja skatāmies uz Tanzānieti, nu Tanzānietis vismaz šobrīd izskatās ne īpaši varoši, kaut ko likt pretī Nikitam Smirnovam. Smirnovs jauns boksers, gados jauns, 25 gadi, savulaik piedalījies bērnu jauniešu vecumā, piedalījies ļoti daudz amatieru boksa sacensībās. Ilgstoši bija paņēmis pauzi, līdz izdomāja kaut kādā momentā atgriezties boksā. Boksā parādījās ar, teiksim tā, kā viņš pats saka, ar haipa cīņu. Viņš izaicināja kadreiz jau PSRS bokseru. Labu līmeņu bokseru, kurš sev izmēģinājis gan amatieros, gan profesionāļos. Dmitrijevs Saņikov, pēc tās cīņas, kas nebija oficiāla cīņa, viņi pamanīja kompāniju LNK Boxing. Viņam iepatikās Nikita Smirnovs harizmātiskā personība un parakstīja līgumu ar šo 25 gadus veco boksu. Smirnovs arī ik pa laikam aizvada nereitingu cīņas, aizvada, teiksim tā, tos saucamos sparingus publikas priekšā, lielos pasākumos, un lūk, redzējām, kā Nikita Smirnovs iepļaukāja slavenais boksa treneris Vladimirs Korovins, par kuru jau es stāstīju pārraidi sākumā, kurš savulaik arī trenējis nevienu citu kā Maira Briedu un Agnesi Božu, mūsu titulētākos Latvijas boksers. Mairis, protams, ir titulētākais starp vīriešiem, bet Agnesi Božu, viņa ir sieviešu boksa celmlauza. Agnesi Božu, starp citu, pēc gandrīz 6 gadu pauzes plāno atgriezties profesionālajā boksā. Uz doto momentu Agnesei 37 gadi. Nu, jā, nu, bet viņi ir ļoti nopietni gatavojas. Viņi jau, teiksim tā, pēdējos 2 gadus ļoti akcentēti gatavojas. Viņi ir savedus kārtībā savu organismu, izārstējusi dažādas mikrotraumas, kuras viņi vajājuši ilgu viņas karjeras daļu. Samainījusi treneris pie Aleksēja Docenko, pie kuru šobrīd trenējas arī, par kuru par treneri savukā arī daudz citi Latvijas vadošie bokseri. Tā ir skaitā Ričards Boloķins, Andrejs Pukumeiko, Nikolajs Grišuņins, Artūrs Gorlovs un virkline daudz citu. Latvijā labi zināmu LNK šovos redzētu bokseri. Es esmu Nikita Smirnovs atnāca šajā cīņā vienkārši apspēlēt, nedaudz negrib izmantot to vārdu pasmēties, bet parādīt savu pārākumu pār Tanzānijas bokseru. Tanzānietis, nu šeit viņš atbrauc. Bieži vien man ļoti nepatīk, ka mēs izmantojam šo vārdu turists saistībā ar olimpiešiem. Nu šeit gan izskatās, ka Tanzānietis ir atbrauc kā turists. Īsti nav gatavs, redzam, kāda viņa ir uzbrukuma. Haotiski, aizsardzība, nula. Bet tajā pašā laikā Nikita Smirnovs neko neizmanto. Savas iespējas viņš vai neredz. Nē, nu, tas būtu maldīts priešats, jo Nikita Smirnovs labi boksē. Viņš varbūt nav varbūt šobrīd Latvijas top boksers, bet boksēt viņš māk, to viņš pierādījis arī savās iepriekšējās cīņās. To viņš arī pierādījis sparingos ar saviem titulētiem kolēģiem. Nu šeit izskatās, ka Nikita Smirnovs tā kā taupa, žēlo, tas varbūt ir, varbūt Nikita aktivizēsies uz nākamajiem raundiem. Pagaidām izskatās, ka šobrīd vai nu viņam žēl Tanzānietis, iespējams, jo arī pirms cīņas bija aktīva šo abu bokseru sociālā cīņa, sociālos mēdījos, viens otram sūtīja video un viens par otru nekā nedaudz pasmējās. Un tāds veselīgs humors, to nebija nekas rasistisks kaut kādi jautājumi vai kaut kas tam līdzīgs. Tur bija tāds, tiešām tāds humors, abi divi
izcēlās, un arī, nu, teiksim tā, viens otru paprovocēja, un likās, ka, nu, pēc šādiem video, nu, tad ringā, nu, te ieskārst. Pagaidām nekas par to neliec. Ja mēs ieskatāmies pašreizējos Latvijas reitingos, pievēršam uzmanību Latvijas reitingam pusmagajā svarā, Nikita Smirnovs šajā reitingā ieņem augsto 4. Vietu no oficiāli reģistrētiem 11 aktīviem bokseriem. Nu, pirmais šajā svarā viennozīmīgi ir pašreizējis WBO Eiropas čempions Ričards Bolotņiks, kurš savā īpašanā divreiz ir iegūs arī Baltijas čempionu jostas. Ričardam Bolotņikam nākamā cīņa, titula aizstāvība cīņa paredzēta 20. Martā Lielbritānijā. Pagaidām nav zināms viņa pretinieku vārds, bet kādā gadījumā tas būs spēcīgs pretinieks. Tur ir tikai figurē 4 vārdi, kas varētu būt viņa nākamais pretinieks. Un pretinieku vārdu viņš uzrunās tikai nedēļ pirms gaidāmā mača. Un kā mēs zinām, Ričards Bolotņiks piedalās tādā lielā turnīrā, kura uzvarētājs iegūs kontraktu ar organizāciju, kuras paspārnē strādā arī slavenais Tyson Fury. Un kā ziņo masu mēdī, šī turnīra uzvarētājs ne tikai iegūs kontraktu. Un zināms, kontraktu viņi iegūs, tas ir skaidrs. Un kas ir galvenais? Šis kontrakts paredz, ka tas, šī turnīra uzvarētājs savā īpašumā iegūs arī prāvu naudas summiņu, kas ir rakstāmā 6-0. Tad vismaz miljonu. Nu, tas jau ir kaut kas, tas jau ir daudz ļoti nopietni, jo Ričards Bolotņiks pirmās kārtas cīņā, kurā tikās ar līdz tam neuzvarēto Steven Ward, izcīnīja pāliecinošu ātru uzvaru pirmajā raundā tehnisko nakautu pār Steven Ward. Sācies ir trešais raunds. Arī šajā raundā tempi netiek kāpināti. Nikita Smirnovs ļoti prātīgi boksē, īsti neko nedara. Šeit izskatās, ka Nikita tomēr ir pagurs. Jā, pirmies raundos likās, ka viņš tā kā speciāli ļauj tanzānietiem, nu, žēlo tanzānieti. Šobrīd izskatās, ka Nikita Smirnovs ir pagurs un brīdī, kad vajadzēs reāli kaut ko darīt, vai viņš vispār būs tam gatavs. Un tanzānietis, jā, nu, īpaši neko par sevi nerāda, kaut gan, ja mēs paskatāmies viņu rekordā, tanzānietis ir cietsriekstis. 8 zaudējumi, no tiem tikai vienā viņš ir piedzīvojis priekšlaicīgi zaudējumi. Pārsvarā viņš stāv, ja zaudē, viņš stāv visus raundus. Pārsvarā viņš pēdējā laikā boksē 6 un 8 raundu cīņas. Aiz muguras ir viena arī pat 2 10 raundu cīņas. Ar tādām skaļām uzvarām daudzi nevar palielīties. Viņa tāds nopietnākais pretinieks ir Ibrahims Tamba, kurām viņš piekāpās 8 raundu cīņā pēc punktiem. Un tāds vēl tāds daudz maz vērā ņemams pretinieks bija arī Salamēni Saidi. Abi šie sportisti plašākajai boksa publikai, protams, nav pazīstami. Tanzānijā viņi varbūt ir vietējās zvaigznes, bet pasaules līmenī, nu, šie vārdi ir absolūti, nu, nezinām. Bet tas rāda arī to šī tanzāniešu boksera vērtību. Pagurs ir Nikita Smirnovs. Par to liecina viņa pēdējais epizodes rīcība, ieiešana klinčā. Redzam, Smirnovs sitiem paliek daudz gurdināk, arī vismaz vizuāli vājāki. Un Smirnovs ir spiests daudz pārvietoties, atkāpties. Aizrādījumu saņem Latvijas pārstāvs. Par pretinieku galvas spiešanu uz leju. Atkal tu paši izdara. Nikita Smirnovs tā kā neieklausījās tiesnešu norādījumos. Nu, Daudī ir vienpusīgs. Nu, Daudī vispār nebuksē. Skatāmies, Daudī, ja sit, viņš vai trāpa aizsardzībā, vai netrāpa vispār. Tas vienos tā kā nedaudz atkal paspēlēs publiku. Daudī patīk, ko viņš dara. Viņš ļoti priecīgs. Nu, es nezinu nevienu bokseru, kurš būtu tik laimīgs cīņas starplaikos. Un,
tas ir tādi, kas Smirnovs žēl savu pretinieku. Nu, es savādāk nevaru izskaidrot. Smirnovs ir gatavs daudz lielākām lietām. Nu, tā liekas. Nu, šajā cīņā Smirnovs sniegums ir tāds ļoti viduvēs. Arī atkārtumā nav nekāds tāds bīstams epizodes. No šajā momentā Minos tā kā vairāk izaicina savu pretinieku strādāt, taču tās bija pēdējās raundu sekundes un nekas tur arī nekādas reālas darbības tur arī nesakoja. Pēdējais ceturtais raunds. Redzam, nu, tanzānietis. Būtu interesanti paskatīties, cik sitienus izdarīs tanzānietis un cik viņš ir trāpījis. Manuprāt, no izdarītiem sitieniem, kas bija ļoti maz, trāpījumi ir bijuši nu, uz divu roku pirkstiem saskaitā. Jā, varbūt arī Nikita Smirnovs neko īpaši pagaidām nedemonstrē, bet viņš ir trāpīgāks un tomēr un šeit vizuāli var redzēt, ka viņš ir labāks nekā tanzānietis. Nikits stūrs saka, vairāk jāsvingo ir, vairāk ir jāsit sitiem pār plecam. Nu, es nezinu, tas ir tāds ļoti interesants ieteikums. Manuprāt, boksiem šāds norādījums dot no stūra puses, tāds diezgan tāds interesants. Man, bet tas nebija trenis, tas nebija Vladimirs Karovins. Karovins diez vai šāds norādījums dot, un pēc balsas tas nebija viņš. Tad būs Smirnovs stūrī sēž arī Večslavs Gidanovs. Nemaldos arī Roberts Fišers. Nu, Smirnovam arī ir plašs publikas atbalsts. Varbūt netik skaidrs, kāds tas bija saldiniekiem. Jebkurā gadījumā Smirnovs arī tāds vietējā līmeņa publikas favorīts. Vairāk viņš patīk arī saviem ārpus ringa izdarības momentiem, patīk šie viņi, cilvēki patīk sekot līdzi, kā viņš izaicina, nokaitina kāds, kaut kādu sabiedrības daļu vai kāds konkrētas personāžs. Un tad viņš ir, kā es savu laiku viņu sauc, morāli noturīgākais sportis, un arī tie, kur varbūt centušies, ir arī Smirnovs kaut kādu psiholoģiski ietekmēt, nu nekad nevienam tas īsti nav izdevīgi. Vienkārši Smirnovam ir vienkārši vienalga, viņš to uzskata kā savu darbu sastāvdaļu. Viņš uzskata, ka publika kaut kādā veidā ir jāintriģēja, jāinteresē sekot līdz boksam. Dažreiz nedaudz skumīgi, ka Smirnovs vairāk koncentrējas uz publikas informēšanu un dažādiem šovu elementiem, nevis pašu cīņu. Un šeit Smirnovs ir pārgars. Puisim rokas ir gar zem un pēdējās 10 sekundes Smirnovs, es domāju, priecājas, ka cīņa ir galā, tāpat arī Daudī. Nu, Daudī neko nevar izdarīt viņš. Neko arī necentās izdarīt, bet tajā pašā laikā, ja pirmajos divos raundos Nikita Smirnovs neko nedarīt, tad pēdējos divos raundos nu, viņam bija grūti to izdarīt, jo puiss ļoti daudz enerģijas bija pazaudējis un īsti vairs neko nevarēja realizēt to, ko viņš bija ieplānojis. Tā vismaz izskatījās no malas, kā ir patiesībā grūti pateikt. Jo bieži viens sportis pēc tam pēc cīņām saka, ir traumas un vēl kaut kādas dažādi iemesli, kas viņam neļāv realizēt sev pilnībā ringā. Kādi ir realitātē tie iemesli, tos mēs varbūt uzzināsim kādu citu reizi. Ja nu šobrīd, manuprāt, šī ir priekš Nikita Smirnova ir pati viena no neizteiksmīgākajām cīņām, pēdējā laika cīņām, ko es esmu redzējis. Bet tas nemaina fakta, ka Nikita Smirnovs bija labāks šajā cīņā. Salīdzinājumā ar Imani Daudī Kavai. Kavai vispār neko neizdarīja. Izdarīja dažs sitiens, kur lielākā daļa lidoja garām vai nu Nikita Smirnova aizsardzībā. Tā kā nu šeit tiesa šiem, es domāju,
ir ļoti vienkārši, te ir viss skairs, kurš uzvarēja šeit, pat nevajag neko ne diskutēt, ne ielaisties kaut kādā sarunā, šeit ir visi skaidrs, lapiņas savāktas, un es domāju, Armands Simpsons, līdzam jau ir gatavs, Armands Simpsons jau bija gatavs paziņot uzvarētāju jau uzreiz, kā tika apstādināts duels, kā noskatnēja pēdējais gongs, jo šeit viss ir acīm redzams. Labi, tā nebija izteiksmīga cīņa, varbūt tā nebija pat labākā cīņa, bet prieks par Latvijas pārstāvu, ka izcīnīt uzvaru starptautiskajā mačā. Atceramies, ka Nikita Smirnovs vēl nesen vēl bija izaicinājis uz boksa cīņu Zauru Džavādovu, jo bija paziņots datums, ka cīņa notiks, taču Zauru Džavādovs gūs savainojumu, un Zauru Džavādovu vietā nāca pret Nikita Smirnovu Staņislavs Makārenko, arī viens top klases Latvijas kickboksers. Un tad taču tā cīņa iepriekš Smirnovu beidzās ļoti ātri. Nemazlas otrajā raundā, bet nekur šīs cīņas rezultāti neparādās, jo tā, kā beigās izrādījās, nebija oficiāla cīņa. Ja citojiem vārdiem sakot, Nikita Smirnovs nevainojumu statistika neietekmē. Nikita Smirnovam šī ir piektā uzvara piecās aizvadītās cīņās. Vai šī uzvara kaut kādā veidā ietekmēs viņa pozīciju Latvijas reitingā? Grūti pateikt. Kā jau es teicu, šobrīd Nikita Smirnovs reitingā ieņem 4. Pozīciju. Kā būs pēc šīs cīņas, to laiks rādīs. Redzēt, Nikita Smirnovs laikam pats arī nav apmienāts ar rezultātu. Un uzreiz pamet ringu, pat neļaujot Ermanam Simpsonam viņu nointervēt. Profesionālajā ringā aizvadījis vairāk nekā 50 cīņas. 17 uzvaras, 34 zaudējumi. Dzīves Rumānijā šobrīd pārstāv Franciju. Daudz un koņi sagādā mūsu viesis no Rumānijas. Ringā zilais stūris Ionut Trandafir Julija. Nākamā cīņa arī boksa paredzēta. 4 raunda cīņa. Pirmais ringā tiek aicināts sportists no Rumānijas. 35 gadus vecais Ionuts Trandafirs Ilija, kurš trenējas un dzīvo Francijā. Šim sportistam aiz muguras, kā jau Armands teica, 54 dueļi. No tām 17 mačos viņš ir svinējis uzvaru, 3 reizes cīnījies neizšķirt, bet lielākais cipars viņa statistikā ir zaudējuma sadaļā. Kopumā viņš ir piedzīvojis 34 sākās. Cīnījies dažādās valstīs, gan Spānijā, gan Francijā, gan arī Lielbritānijā, kur tikai nekur Vācijā. Bet Latvijā viņš viesojas pirmo reizi. Emils Špīs, vairākārtējs Latvijas un starptautisku turnīru čempions kickboksā. Profesionālajā boksā debitēja pavisam nesen pērnā gada izskaņā. Paspēja burtis 2 mēnešu laikā aizvadīt 2 cīņas, abās izcīnījis ir uzvaras. Šajā mačā viņam bija paredzēta divkauja ar vienaudzi 20 gadus veco. Ukraini Roman Tahir, taču Romāns guva savainojumu un tā rezultātā nespēja ierasties Latvijā. Roman Tahir, šo ukraiņu bokseru piekrit nomainīt jau redzētais, kurš ringā jau viņiem savu stūru
proti Zilo Stūri, Jonats Tradafirs Ilī. Emīls Špīs ļoti agresīvu stilu piekritējis. Nu, viņš māk, viņš īstenībā proti arī mainīt šos tempus un trenē viņu neviens cits kā Dainis Daļļevičs. Dainis Daļļevičs pats izbijis kickboksers, viņa slavenākā cīņa iespējams ir divkovi ar Zauru Džuvādo. Šābrīd Latvijas vadošo atvainojos vidējā svara kickbokseri. Pašreiz jau VKN Eiropas čempioni attiecīgajā svara divīzijā. Dainis Daļļevičs trenē daudz top klases boksers, tā skaitā Emīls Špīs. Tikko izskrita vārdu ārā. Tā pašā Reina Porozovu, Franci Rozentālu, Mārts Grundu. Protams, Mārts Grundu vieno no lielākajām pēdējā laika boksa uzlišošajām zvaigznēm, ko mēs redzēsim arī starp citu šovakar. Emīls Špīs sarkanījos šortos pret Jonotu. Tradafirs Ilī, šeit abiem sportistiem 15 gadu starpība. Nu jā, interesanti, ka Rumāns profesionālajā boksā debitēja 2004. Gadā. Tajā brīdī Emīlam Špīsam bija tikai 15 gadi. Nu, tātad jūs saprotat, kāds te šeit ir divas dažādas paudzes. Jonats Tradafirs, lai arī ir ar lielu bagāžu aiz muguras, pieredzes bagāžu aiz muguras. Viņš šeit cīņā nav favorīts. Bet viņu nedrīkst novērtēt par zemu, jo Tradafirs ir ļoti izturīgs. Daudz cīnījies, nu dzirdam, Elvim ir liels, liels atbalsts arēnā Rīga. Publika cenšas dzīt, Elvis Špīs uz priekšu. Un nedrīkst nekur steigties. Elvim vēl priekšā ir ļoti daudz laika, lai parādītu, kurš ir saimnieks šajā ringā. Elvis ļoti labi pārredz laukumu, ļoti laba aizsardzība, kombinācijas. Nu, ar tehniku izceļās jebkurš Ķekavs Lārspēļš leģiona boksers. Un tur Dainis Daļļevičs ir ļoti nopietni piestrādājis, jo Ķekavnieki vienmēr izceļās ar augstu līmeņu tehniku, ar labu kāju darbību, ar sitienu kombināciju. Nu, tā, lai saprastu līmeni, lai novērtētu līmeni, vien jāpaskatās, cik sitienu kombinācijas atkārto Elvis Špīs. Pārsvarā tad sēdz klases bokseri, viens, nu, maksimums divi sitieni. Nu, ja tu sāc boksēt ar 3-4 sitienu kombināciju, tas jau ir līmenis. Nu, protams, ir bokseri arī augstākajā līmenī, kas, kuri varbūt arī vairāk arī koncentrējās uz vienu sitienu. Tas ir taktikas īpatnības. Jāprot atbildēt ar vairāk sitienu sērijām un jāprot sajust distanci, jāprot ir šeit, tas ir tas, ko es runāju, tas, ko es stāstīju. Redzējām, pirmais, otrais stāsts. Strādāja kombinācijas ar kāju kustību. Tas parāda šo bokseru līmeni. Ļoti smuki. Šobrīd strādā Elvis Špīs, bija piespiedis uz īsu brīdi savu pretinieku pie ringa trosēm. Skatās, ka Špīs nebija interesēts ilgstoši sīst savu pretinieku. Viņš grib precīzāk, jo arī pie trosēm ir bokseri, kuriem patīk aizsargāties, esot pie trosēm vai stūrī, jo tad tu var pilnībā iet aizsardzībā un stāvēt un principā ar, ja tā var izsēties, nobuķēt seju, sēdēt rokas pieglaudz pie ķermeņa un galvas un vienkārši sēdēt un atstāvēt to brīdi, kamēr pretinieks tev sit. Redzam, Elvis Špīs izskatās ļoti svaigs. Nu, pirmais rauns tikai ir aizritējis. Šim puisim 20 gadu. Neviens svieta lāsts nebija izsitusies tur pretī. Paskatāmies uz 35 gadus veco Rumā. Viņš ir pilnībā nosvīdis. Nu, viņam, protams, ķermenis nedaudz savādāk reaģēja uz slodzi. 20 gadu vecumā, es domāju, ka viņš ar diez vai bija iesvīdis pēc pirmiem 3 minūtēm. Taču laiks dara savu. Nu, šeit smūka pasimies. Izspēlēja, atrada sev labu momentu,
vēl uz špīs, un sitiens sekoja no apakšu, precīzi sitiens. Nu, ka redzam. Vēl rumaini sekundanti, jo ilgstoši nevarēja pamest ringu, jo pašas radīja tur peļķi. Un kur vajadzēja savākt, kur vajadzēja nosusināt, jo pēc tie gadījumā zvēles stūrī būs ļoti slidens. Un kā rezultātā var ciest paši bokseri paslīdot, ir tādi gadījumi bijuši. Tiesneši pēdējā laikā Latvijā šiem momentiem pievērš lielāku uzmanību. Agrāk kaut kā neskatījās tik nopietni šobrīd. Un tas, iedomājieties, paslīd, kā dabu nevajadzīgi savādiem cīņu galā. Tā arī ir bijis, bet nu, tas ir, cik es atceros, Latvijā tāds bija viens epizode, un tas bija kaut kādā amatiena tādā pasākums. Labi noķēra Elvis Špīs. Rumaņu bokseri. Rumāns spiests vairāk kustēties. Viņš spiests izveid. Nu šeit sitiens pa pakaus. Norāda Rumāns. Vai tā bija, vai tā nebija, īsti nepamanīt. Rumāns labi kustās. Un tāda pieredze, kāda ir Rumānim 55. Cīņa šodien šī sportis karjerā. Turpretī Špīsam tikai trešais profesionālais mačs, ko viņš šodien aizvada. Nu, viņam vēl viss priekšā. Nezinu, vai Špīs savā karjerā savāks 50 cīņas. Taču, ja būs viskārtība ar veselību, es domāju, nu, 20 mačs viņš būs, jo Lāčplēš boksa leģions ir šobrīd ir augstākā līmenī. Latvijā viens no vadošajiem boksa klubiem. Un prieks par Daini Daniļieviču, kurš šos puišus ir izskolojis, no, ja tā var izteikt, no pašiem pirmsākumiem. Viņš šajās puikās ir ielicis visu un aizvedis, nu vēl aizvedīs uz virsotnēm. Virsotnes vēl šiem puišiem salīdzinoši tālu. Jāaiziet šis posms, jātiek pasaules reitingā top 100-niekā, un tad jau var skatīties, ko darīt tālāk, kā darīt tālāk. Bet šiem puišiem ir liela perspektīvas, tā vismaz man liekas. Lāčplēš leģionam ir tāda liela priekšrocība, ka viņi darbam ik pa laikam pieslēdzas arī Latvijas slavenākais, manuprāt, pats slavenākais un titulētākais boksa speciālists Sandis Kleins. Vairāk tiek strādāt tieši ar Mārts Grundulu, bet es domāju, ja ķekavā viesojas Sandis Kleins gan jau. Oi, nu šeit grūti pateikt. Un šeit rāda, ka šeit Rumāns saka, ka viņam trāpīja pa pakausi. Īsti neredzēja, bet likās, ka Mārts Grundulis krāt galvu, ka viņš netrāpīja pa pakausi. Bet man gan likās, ka tomēr sitiens bija diezgan precīzs tieši pakausi reģionā. Varētu, lai pilnībā apstiprinātu vai neapstiprinātu manu redzējumu vai manu to, ko es redzēju, ir jāredz atkārt. Daļļievičs dot norādījums savam sportistam uz nākamo raundu. Tikmēr skatāmies atkārtojumā labākos moments. Gan jau arī režisors mums parādīs to brīdi, pēc kura Rumāns atradās uz ringa deļiem. Tiesa tu nakdaudz tik atskaitīts. Un šeit skatīsimies, kaut kad jau būs. Ui! Jā, Īsteikti, precīzi sitiens pa pakausi tāds nav atļauts. Nu, es nedomāju, ka Emils Špīs to darīs speciāli. Viņš izdarīs sitienu, sagriezās, gan arī pretnieks sagriezās, gan viņš sagriezās, izdarīs sitienu. Nu, tā tas sanāca. Bet, nu jā, tāds sitienu nav atļauts. Jā, piekrīt sekundantiem, latviešu sekundantiem, tiešām Rumāns smagi elpo. Bet Rumāns ir ciets rieksts. Es domāju, ka viņš ir gatavs visiem raundiem. Lai arī smagi elpo, viņš ies. Nu, tēmas nemazinās. Es domāju, ka tā arī
Viss tādā tempā ritēs līdz pašai pēdējai cīņas izskaņai. Pēdējai minūtei. Patīk Emils Špīs. Cik labi pārredzis pretinieku. Labi kontroli par distanci. Nepielēž. Rumāni nepatū. Nepārāk tālu arī tur. Visu laiku ir rokas attālumā. Tā, lai viss būtu kārtībā. Un aizsardzību rokas paspēja vienmēr piecelt pareizajā augstumā. Un šeit uzbrukumā Emils Špīs. Rumāns nedaudz agresīvi atbild. Iet varbūt vairākas spēku. Un šeit atbildē Emils Špīs. Rumāns tas apspēlēt Emils Špīs. Neveiksmīgs mēģinājums. Un šeit Rumāns nedaudz cenšas patērēt pretinieku spēkus. Emils Špīs galvu liecot uz leju. Tas nav patīkums, tā nav patīkums sajūta. Arī spēku Emils patērē. Cenšoties noturēt galvu vertikālā stāvoklī. Rumāns labs. Rumāns ir ļoti labs. Tehnisks. Rumāns laiks sūdzās. Tiesim par Špīs sitieniem pa pakaus. Varbūt daži arī ielido kaut kur, teiksim, tā, tajā reģionā, bet tad izteikt tad speciāli vai izteikt sitienu, tad, nu, nav novērot. Izņemot to sitienu, kurš jā, tur bija viena epizode iepriekšējā raunā. Tas bija gan, tas bija precīzi sitienas pakausīt. Bet tas tāds viens, tāds izteiksmīgākais un atmiņā paliekošais bija. Rumāns izmisīgi iet uz priekšu. Taču tik galā ar Emils Špīs pagaidām viņš nevar. Emils tehnika priekšu. Ilija ir pārāk saržīts šobrīd. Un priecājās par Rumāņu uzbruku viņa sekundām, taču nu, tur īsti nav par ko priecāties, jo viss sitieni ielidoja. Elvis Špīs cimdos. Un rauns noslēdzies. Tas man neliela hematoma, esam kreicās acis izveidojusies Elvim Špīsam. Tas nav nekas traģisks boksā. Tā ir normāla parādība, ka to ir izlaidis sitiens. Bet var redzēt, ka nu, dominē šeit cīņā. Īsteik dominē Elvim Špīs. Pirmā līdz pat aizvadītiem raundam. Elvis Špīs parāda, kā viņš ir labākais. Viņš visās distancēs ir labāks, gan tupajā, gan tālajā, gan arī sitiena apmaiņā. Elvis ir daudz trāpīgāks. Dzirdam, ko saka Armands Simpsons. Pēdējais rauns šajā četraunu mačā, kurā tiekās Latvijas pārstāvs Emils Špīs no Ķekavas. Lāčpēč boksu leģiona un Francijā dzīvojušais Rumānis, 35 gadus vecais, jaunāts Trandafirs Illy. Pirmos trīs raundos Emils Špīs demonstrēja augstu sniegumu. Es domāju, arī šīs raunds nebūs izņēmums, kurā Emils parādīs savu klasi un izdarīs maksimāli, lai savā statistikā ierakstītu trešo uzvaru pēc kārtas. Pagaidām Emils ir nospraudis pareizo mēti. Oi, labs zitien kombinācija Emila izpildījumā. Rumāns saka, ka viņam nepietika, viņš saka turpini. Un ko arī dara Emils, viņš turpini, izdara sitiens. Priekš Rumāņš šis ir pēdējais salmiņš. Rumānim pirmie trīs raundi ir zaudēti šajā raundā.
Vienīgais variants, kā viņš varētu izcīnīt uzvaru cīņas summā, ir nakautēt Emilu Špīsu. Bet, lai nakautētu, vispirms jātiek klāt. Pagaidām viņš klāt Emilam Špīsam nav ticis. Šeit Špīs, jā, nu tā nedaudz agresīvāk pastrādāja. Viņš var šobrīd to atļauties, jo pēc punktiem viņš ir sev nodrošinājis uzvaru. Galvenais neizrauties un, un tādā garā arī noslēgt cīņu. Es domāju, Emilam nevajadzētu koncentrēties uz nakaut. Jā, jāturpina dominēt un beigās, lai varētu sev nodrošināt uzvaru pēc punktiem. Nu, šīs cīņas, šīs pilnas distances cīņas ir ļoti vērtīgas, daudz vērtīgākas dažreiz nekā uzvars ar nakaut ar pirmo sitiem. Jo šeit, nu, sportisti sevi arī testē, sev pārbauda. Augst stresa brīžos, jo, nu, arēna Rīga, šie vairāk tūkstoši skatītāji, tas ir, tā ir tāda atbildība, tas ir tāds stress, tāds spiediens uz psiholoģisko stāvokli. Un to var tikai droši vien komentēt cīkstoņi, kur paši kāpuši reizi dzīvē vismaz ringā, jo iekāpt ringā tā ir, tā arī savu veidu baļu pārvarēšana, jo mēs zinām, ka ringā tu neiekāpi vienkārši tāpat. Nu, varbūt Armands Simpsons iekāp parunā pa mikrofonu, bet bokseri, kur uzvalk uz rokām boksa Simpsons, viņš zina, ka viņam sitīs un ka viņam būs jāsaka. Un tas nav vienkārši. Jo visi mūsu būs cilvēks kontrolē bailes. Un nav tāds cilvēks, kurš nebaidās. Kurš nebaidās, tas, manuprāt, īsti normāls nav. O, šeit Emilam izdevās perfekti rāpīt, bet pēdējās sekundes rīt. Vai Emilam Špīsam izdosies piebeigt savu pretnieku priešaicību? Tas neizdodas, bet tam nav nekāds nozīmes. Jo šajā cīņā Emil Špīs dominēja no pirmās līdz pat pēdējās sekundei. Un to apliecinās arī Sāns Soļa pieraksts. Gaidām, ko teiks Armands Simpsons. Kaut gan mēs zinām, ko viņš teiks. Prieks par Emilu Špīsu, par viņu labo, fantastisko un ar panākumu realizēto uzvaru. Prieks arī par viņu treneriem. Par viņu. Tas ir kopējs darbs, jo mēs parasti individuālajos sportos redzam tikai to pirmo personu, sportistu. Bet aiz viņu vienmēr ir komanda, treneri. Viens ir arī bieži vien arī jau, ka tu esi augstākā līmenī, tur ne tikai viens. Trenēt tevi. Tur ir arī galvenais treneris, tur ir fiziskais sagatavības treneris un tā tālāk un tā tālāk. MMA tur vispār ir cīņas treneris, kickboks treneris, džitsas treneris, galvenais treneris, fiziskās sagatavības treneris un tā tālāk un tā tālāk. Jo tas augstākās klases sportists, jo tas komandas sastāvs, treneru korpus paliek aizvien bagātīgāks un lielāks. Apsmeicam Emilu Špīsu, trešā cīņa, trešā uzvara.